Re, viss ēters ir te! Rembates pagasts ar nepilniem 500 iedzīvotāju valsts svētkos kļūst par populāru galamērķi vairākiem desmitiem skriešanas entuziastu. Viņu vidū ir arī olimpieši. Un arī šis gads nav izņēmums. Jau 35. Gadu šeit izskriec tradicionālais Rembates aplis. Jau 35 gadus Rembates pagastā rudens izskaņā norisinās skriešanas sacensības Rembates aplis. Kopš 91. Gada skrējiens gan vietējiem, gan viesiem no Ogres, Rīgas, Jelgavas un citām pilsētām kļuvis par neatņemumu valsts svētku tradīciju. Neatkarīgi vai saule spīd, vai lietus līst, vai sniegs snieg. Tā kā nemaz reklāma nav vajadzīga. Dalībnieki paši zina. Sākām ar kādiem 60-70 dalībniekiem. Nemainīgas ir skrējiena distances – 3 un 10 kilometri. Pēdējos divus gadus Covid ietekmē sportisti startē individuāli, bet savulaik uz starta stājušies pat teju 300 skrējēju. Mums pietrūka numuru. Zinu, ir tādi gadījumi bijuši jau, kad bija jāskrien, domājam, ko darīt. Nav numuru, nav tik daudz vienkārši nav vairs. Arī šogad, tāpat kā visus 35 gadus, jubilejas skrējienu dalībnieku vidū vietējais rembatietis Vaclavs. Jā, ikdien arī trenējos pamatam soļošana, skriešana. Nu, man mīļākais hobi tas ir dambrites, kur neklātiņu spēlēju dambrite, internetu turnīras. Tur man tas ir skaitas sirdslieta. Skriešana tā, lai uzturētu fizisku formu. Nu, te man patīk tā gaisotne. Te tādi visi ir draudzīgi, te tādi viens par otru. Tagad es arī gaidu savus desmitniekus. Te mani skrējuši gan bērni, gan mazbērni, un drīz jau arī mazbērni skries. 5 gadi noteikti vismaz. Es jau vispār no vidusskolas laikiem jau šeit startēju. Savulaik, lai veicinātu dalībnieku skaitu, tika organizēta izloze ar galveno balvu televizoru. Roberts no Tomas pirms 10 gadiem bija viens no laimīgajiem. Darbojās televizors? Kaut kur ir nolikts, bet es nezinu, man liekas, vairs nedarbojās. Bet tas bija tāds patīkams noteikti. Jā, es pēc tam visu nākamos gadus gaidīju, ka es būšu tā kā pirmais, kurš divreiz ir vinējis. Bet tas vēl nav bijis. Rembates aplis pārdzīvojas gan varas maiņas, kā arī tagad Covid laikā turpinās. Un tas pateicoties aktīviem vietējiem sporta entuziastiem. Es nezinu, Rembates ievieš tāds labas tradīcijas. Viņi aktīvi paši un līdz ar to viņi kaut kā arī pārējos māk iesaistīt. Tā ir labākā dāvana, ko mēs varam dot Latvijai dzimšanas dienā. No rīta kārtīgi veselīgi pasportot un vakarā nelielu kūku. Daudz laimes, Latvija! Aiziet! Skrien! Dāc Siliņa, Artis Super, TV.